Mums ir maskas operatoriem, jo suņu būdā ir tā, ka pēc tam viņiem nedod darbu citur. Ei! Jā. Tiešām? Jā. Vēl, mīl. Sākam! Es jums ievēršu to ūdentiņu. Jums tā kā es... Mums nav... Tas jau vairs nav jocīgi. Nē, tas nav jocīgi, tāpēc arī ir šīs te... Tas nav vairs jocīgi. Šīs te ir maskas, ir kaut kāda veida drošība. Kur, nu, es pa sevi tā kā parūpēšos pats, bet... Jā. Tātad, es pat nezinu, vai man tagad skatīties tajā kamerā un vai skatīties jums acīs. Es jau parasti cilvēku runāju, nu, uz viņu skatīties, jā. Bet kā te vērtā? Man ir viena ideja. Cienītais skatītāji, šodien būs tā, būs mazliet savādāk. Dāmas un kungi, Vaira Viķa Freiberga. Labdien. Sveiki. Labdien. Studija mums ir šāda te. Es dzirdēju, ka jūs teicāt, ka jūs esat noskatījusies Zatlera raidījumu. Šis ir pirmais redzījums, kur es redzu, kur tiešām kāds sēž un kur uzrunā uz jūs, tāpēc jau tā nav. Es gribēju uzaicināt, nu, jūs jau ļoti sen, jo man gribas jums palūkt padomu. Un ne tikai pēdējo gadu, bet jau man tagad ir 35. Jums ir mans vecāks, jūs esat 7 dienas vecāka man vecmāmiņa. Nu, jūs esat vienāds. Divas paaudzes iepriekš. Jā, un viņai es padomu visu laiku var pajautāt, bet nu mājas solī, bet par tādām lielām bumbām, nē, tur man ir jājautā kādam citam. Tad es parasti jautāju vecam tēvam, bet tā kā vecais tēvs jau ir prom citā saulē, tad man jājautā kādam viedākam ir. Un tu vēlreiz paldies, ka esi tāds nākus. Tiešām paldies. Un Freiberga kungs, paldies jums, ka pierunājāt savu sievu. Klau. Tā kā šeit izskatās, tā pareizi šeit neizskatās. Un te visi ir sagāzies, un tāda arī mums šobrīd tā valsts ir. Viss ir otrādāk. Nu, neteiksim, ka viss šis un tas. Vispār pasauli mazliet ļodzās pēdējā laikā, un Eiropa ļodzās. Un jā, es biju cerējis, ka Latvija nu vismaz turēsies līdz nākamam vēlēšanām, ka nekā man... Kamēr bija prezidentā, bija vienmēr ļoti augsta prioritāte rūpēties par to, lai mums būtu kaut kāda valdības stabilitāte, tātad, lai valdība varētu darīt savu darbu, kas ir valdīta par valsti, un lai likumdevējs, kas ir Saima, arī varētu savu darbu darīt un abi divi strādāt kopā, lai celtu iedzīvotāju labklājību, drošību un visko citu, kas pieder pie valsts pienākumiem. Lai to darītu, man šķiet, ka stabilitāte ir vērtība pat par sevi. Ne jau, protams, tādos apstākļos, ja tiešām kaut kas iet greizi, un kā mēs zinām, kaimiņu tautām gadās, ka viņi iziet ielās un gāž savas valdības, un cits to sauc par varas brutālu pārņemšanu, bet ja tam seko normālas vēlēšanas, teiksim, uzskat, tas pilnīgi normāli. Bet nu, pie mums Latvijā viss ir otrādā. Mainās valdības bez redzama iemesla. Es atceros, ka bija... īsu laiku bija premjeras Emsis, tāpēc, ka neviens cits negribēja toreiz par premjeru kļūt, un mums bija jāiestājās Eiropas Savienībā un NATO. Nu, vajadzēja premjeru valstī, vajadzēja. Un viņu nogāza... Ems Rekur, jā. Viņu nogāza viņa partijas biedri. Viņš ir no ZZS. Kad, paga, viņa koalīcijas biedri piedošana. Latvijas ceša vēl bija to? Bija Tautas partija. Tautas. Un Tautas partijas ministrs Slakters. Prezentēja Saimai likuma paketi, kas bija budžets valsts. Un viņš tika pieņemts. Un pēc tam Tautas partija izteica neusticību premjeram budžeta dēļ, ko paši ministrs bija sastādījis. Tas bija tā, ka šķēli bija trešo reizi tā kā ministra prezidents, ja? Nē, tad Kalvītis nāca kā premjeras. Tas ir pēc tam, bet pirms tā Emša bija šķēli. Jā, tas bija atkal cits stāsts. Bet tas stādies priekšā, mums bija tāds situācija, kur
Tas bija tāds trešais laiks. Trešais. Jūs sākāt savu prezidentūru 99. gadā, un jums ir bijuši divi termiņi. Un man ir bijuši 5,5 premjeru to laiku. Un tas ir daudz. 5,5. No kura mēs sākam tad? Tā kā Krištopāns bija amatā, kad no šitā mani ievēlēja, un viņš tad drīz vien pēc tam atkāpās, un es nosaucu Šķēli. Pēc tam, kad pēc Šķēles es nosaucu Andri Bērziņu. Jā, nu te viņš pa vidu ir, es varētu redzēt trīnieku. Un, nu kā es saku, tur bija viņi pieci pilnīgi noteikti, tā kā tad kaut kādās tajā repš pēc vēlēšanām. Šitais te Džeks vienkārši ir trīs reizes. Nu, es te uzliku vienu reizi to bildu, bet viņš ir trīs reizes. Tā trešā reize bija zem manas, divreiz viņš bija zem Ulmaņa kungu. Un tad repš kungs bija sadomājis, ka viņš gribētu tādu pašu triku darīt, un viņš atkāpās no amata mums. Četrus mēnešus pirms iestāšanās NATO un Eiropas Savienībā viņa valdība atkāpās ar to domu, ka viņš nevarot, viņam nav pietiekoši brīvas rokas kā jaunā laika līderim, lai visu izvestu, kā viņš gribētu caur Saeimu. Un tad arī sākās Saulics uzvaras gājiens. Lai būtu ārkārtas vēlēšanas, un viņš tad cerēja dabūt vairāk balsu. Un es teicu, ka es uzskatu, ka šādā vēsturiskā brīdī nav īstais moments, kur tādus cirkus taisīt. Un kā, ja viņš man iesniegs savu demisiju, es to demisiju pieņemšu kā definitīvu, un viņu otrais par premjeru nenosaukšu. Jo es viņu nosaucu par premjeru, to domā, lai viņš strādā kā premjeris, nevis lai viņš demisionētu. Ja? Tad, kad nebija nekāda valdība, bija pilnīgi spējīga funkcionēt, tikai es tādas iegrimas, ka viņš varētu dabūt vairāk balsts nākošās vēlēšanās. Es uzskatīju, ka tas nav attaisnojums, valstiski attaisnojums iemesls premjeram demisionēt. Un tā tad tajā situācijā, tad es nosaucu Emsi par premjeru, tādā situācijā, kad īstenībā atkal bija kā kārtējo reizi vara nomest, kā teikt, pie kājām, un neviens viņu īsti negribēja. Emsis, dārgie skatītāji, bija tas Džeks, kurš pazaudēja $10,000, jo viņš gribēja traktoru pirkt ministru kabinetā. Vienkārši tas ir tas, ko tavu atcerās. Viņš ir arī tas, kurš man sakot savu pēdējo atvadu runu Saeimā. Sarkano glāzi teica. Kūliņi teica, nepateica paldies man par savu runu, nepateica paldies par maniem 8 nokalpotiem gadiem, pa puķītiem nerunāsim, un teica, kolēģi, tagad mēs pārējām pie dienas kārtības otrā punkta. Bet es esmu Emsim ļoti pateicīgi, jo redzot šo viņa rupjību kā nekā tiek šraidē, tad tauta sarūpēja man to skaisto dainu kā puķa klēpi. Un beigās es satiku Āsams no novembra Emškunga. Es viņam teicu, es viņam esmu pateicīgi, jo viņa rupjība man būtībā bija atbildīga par to, ka es dabūju tos skaistākās atvads, kas jebkur, jebkādam prezidentam, jebkad ir bijis. Bet neatvadaties, nevajag atvadīties nekur tagad. Respektīvi, Ems, nu, vismaz tur, kur es tagad strādāju Saeimā, esmu sapratis to, ka Ems tā kā ir Vējoņa mentors bijis. To es nemāku teikt. Tas ir tas, ko es esmu dzirdējis. Un tad tas, jo pirmais, kas parādījās, tad, kad bija šīs prezidenta vēlēšanas, jau pēdējā kārta, trešā, vēl nebija sākusies tā balsošana. Ems jau stāvēja puķītēm, jau tajā telpā, jau gaidīja, jau trinās. Tā kā, un tas bija kā tā jocīgi. Nu, tas es ir tas. No puķītēm iet visā, tāpēc, kad es toreiz, kad mani ievēlēja, man bija gultas vieta pie savas ieprecētas radinietas jaunielā, un tur ap stūru bija Latvijas ceļa birojas. Un viņa tajā vakarā, kā zinātnieks, bija atbraukusi no komandējuma Ungārijā un padzirdējis, ka notiek vēlēšanas un ka iespējams, ka man kandidatūra parādīšies otrā kārtā. Viņa domā, aizskries uz stūru bodīt, nopirkt pudeli šampāniešu. Uh-huh. Ko viņa redz? Viņa redz no Latvijas ceļa biroja ļaudas ar lielu klēpi dzeltenām rozēm, ar lielu grozu, ar šampānietu un ar milzīgu tortu rokās, kas dodās uz savu biroju gatavu svinēt Birkaukumu ievēlēšanu. Ai, Heidi. Viņa tā noskatīsies un domājas, nu redzēsim, vai es to savu pudelīti dzeršu, vai jūs to savu grozu. Spirits and Wine. Pārsteidzoša iepirkšanās. Nomierinies, mīļā. Par to, kā ievēlēju jūs, jo es jau biju galīgs sīkais toreiz, tas bija 99. gads, man bija 19 gadi, principā, dāmas un kungi, šis ir mans prezidents, jo, sanāk, jūs prezidentūras laikā, tas laiks, kas ir bijis, man viss tās sāpīgās pirmās mīlestības, viss, kas bijušas, vai ne,
tas, nu, tas ir liels laika posms, tā teikt. Un jūs jau esat tā kā bijusi klāt, tā kā, nu, tā kā ar visu šo te, mēs esam vareni, mēs esam stipri. Nu, esmu taču. Par to jau ir runa. Un tad man rodās tas jautājums, kas tagad notiek? Nu, paklātus, mēs esam tikpat stipri un vareni, kā vienmēr bijuši, vai mēs tikpat adekvāti rīkojamies, kā mūsu iekšējām dotībām varētu sagaidīt, ka adekvāti nekā mēs atbilstoši rīkojamies, tas ir tas jautājums. Jūs... Šķiet, ka mums ir daudz apdāvinātu cilvēku, kas bijušam uzvedās tā, it kā viņi nebūtu. Jā, jo ir tā, ka tie cilvēki brauc prom, un cilvēki visvairāk ir aizbraukuši prom tieši tajā laikā sanāk. Nu, tas lielākais vilnis, principā, šobrīd es esmu tajā Pilsonības migrācijas komisijas tajā sēdē, tur sēžot, tur nāk visi tie pētījumi, un tā 30 tūkstoši ir aizbraukuši prom. Man cilvēki raksta regulāri zvana, sociālajie tīkli, Facebooks, e-pasti, un jautā, kad mēs varam braukt, ko mēs darām, ko darīt? Kad braukt mājās, tā kā, nu, es atbraukšu, man kas tad būs tagad? Ko man darīt? Un jūs zināt, man nav ko atbildēt šobrīd. Ar tas cilvēkam ir vispirms savā paša dzīve, ir jāatrod savs ceļš. Katram, protams. Un valsts viņam var sniegt, teiksim, tādu vidi, kurā ir iespējams darboties vai nē. Es domāju, ka dažs labs piekritīs, ka, ja, piemēram, kāds vēlētos uzsākt jaunu biznesu, šī situācija, kāda šeit ir Latvijā, ir krietni labāka nekā toreiz man stājoties amatā. Ja kāds grib ieguldīt naudu Latvijā un uzsākt jaunu biznesu, viņam pat labam tas ir daudz vienkāršāk un vieglāk. Un viņš var rēķināties ar paredzamāku, teiksim, situāciju un nākotni, nekā tas bija agrāk. Tiešām, tas nenozīmē, ka vēl ar vienu ir tik labi, kā mēs to vēlētos. Es nepiekrītu. Labāk agrāk ir gan. Nu, ok, varbūt, nu, es nezinu vienkārši, kā bija tad. Bet nav labi diezgan, tas arī. Ir, tā, manuprāt, ir mazliet tukša retorika, ka, nu, biznesmens, tas ir, nu, jaunais komersants, kurš lielais, mazais, pa lieliem vispār nenāt, viņi jau nezin, kas notiek ar nodokļu politiku. Mums visu laiku katru gadu viss mainās un nav nekāda stabilitāte. Tā ir liela kļūda. Tā ir milzīga. Jūs esiet, es paņēmu, parasti man ir kaut kādas lapas, kaut kādi tur saglabāt, kaut kādi teksti, es vienkārši, ar ko jūs tagad, ar ko Vairu Viķu Freiberu nodarbojās? Esot valsts prezidenta vai premjera amatā, primāri jāgādā par savas valsts un tautas labklājību, un starptautiski tā jāpārstāv. Bet, kad amata atbildības mētelītes tiek novilkts, var kļūt par pasaules pilsoni, strādājot pasaules kopējās sabiedrības labā. Un tagad jūs esiet šīta Madrides kluba prezidenta. Un viss jau ir baigi pareizi, ko jūs sakat. Tā ir. Jūs esat 10 gadus stāvējusi par Latviju, jūs esat bijusi ļoti jaudīgs kā prezidents ārpolitikas lauciņā, bet kamēr jūs esat bijusi tajā ārpolitikas lauciņā, nu, man tā liekas vienkārši, tad tikmēr žurkas brutāli staigā pa mūsu tautas leduskapi. Jo šīs te visas lielās nepatikšanas, kur ir mans stiks, tas te, iedod man to vienu kaut kādu to. Un piņosim, šis te vīrs, vai ne, visu laiku ir klāt bijis. Nepārtraukts smagos noziegumos apsūdzēta persona. Šis te vīrs joprojām ir klāt. Viņš tikai vairāk nav politikā, bet viņš ir bijis klāt. Šim te vīram, manuprāt, vajag varu, lai būtu nauda. Šim vīram vajag naudu, lai būtu vara. Tā varētu būt. Un manuprāt, nu, tās varētu būt tagad tās žurkas. Un kamēr jūs esat tajā ārpolitikas skatuvē, tikmēr viņas vienkārši ņemās mūsu tautas to leduskapi. Tik vienkārši tā. Nu, es jau mēģinu vienkāršās alegorijās, tā lai, nu, cilvēks, mums jaunieši ļoti daudz skatās arī tie, kas ir aizbraukuši ārzemēs. Bet, nu, bet jums pašai. Nē, nu, paklausies, pirmais, ka es atnācu šeit, ko man paziņoja mūsu iespējamie nākotnes partneri, gan Eiropas Savienība, gan NATO. Ja jūs savu māju kaut cik nesavidīsiet kārtībā, tad piedodiet, mēs jūs atrodam, ka ļoti simpātiskus, bet ne simpātiskus diezgan, lai jūs uzņemtu savā pulkā, jo mums ir zināma likuma, zināmas regulas, pēc kurām mēs dzīvojam. Un ja cilvēki nav spējīgi viņām sekot, nu, elementāram pieklājības normām, elementāram valsts pārvaldes prasībām, tad
uz redzēšanos, un ar Dievu mēs jūs negribam redzēt savā pulkā. Un tas nozīmē, ka tā mana rosīšanās pa ārzemēm, tas... viņa bija faktiski saistīta ar mūsu iekšpolitisko pārmaiņām. Un man bija un iekšā notikās tās iekšpolitikas pārmaiņas? Katram jāparāda, ka mēs kādu solīti esam pavirzījušies uz priekšu kādā situācijā. Ja pie manas atnāk bļaudam un kliekdam kādu angļu žurnālistu un saka, kādi jums tur ir tie cietumi, uh-huh. ja? Un es tos cietums jau esmu apciemojis un redzējis, tad es savukārt varu ne jau bļaut, bet tiešām arī izsaukt un aprunāties ar tiem ļaudīm, nu, iekšķiet ministri un tiem, kas ir atbildīgi. Teik, kā tas nākās, ka gangsteri pie mums sēž izremontētās, vienīgās izremontētās cietuma cellēs, tur pretīm pusaudži. Pusaudži sēž Matīsa cietumā vispretīgākās istabās, un viņiem pie tam nekas netiek darīts viņa izglītības labā. To es visu izdarīju klus un mierīgi, un varbūt tas negāja tik ļoti skaļi pa pasauli, tāpēc, ka man bija Jā. Tai pašā laikā pasaulē jāstāst, ka mēs esam gluži korekti un normāli un cienīgi būt piekaļi cilvēku precīzi. Sabiedrībā. Jā. Bet tas, ka man nāca un privāti, teiksim, pilīgi bļāva par to, kāda situācija mūs... cietumniekiem, tas viņiem nebija jādara, jo es pati jau biju apstaigājusi un redzējusi, un es ar tos dabuju. Tos jauniešus pārcēla un tos gangsterus pārcēla. Bija otrādi, un tad bija gadiem bija programmas, lai uzlabotu piemēram cietumnieku situāciju. Teic, kāpēc jūs nerūpēties par pensionāriem? Jā. Pensionāriem arī esmu rūpējusies, bet tas viss jau nebija kārts pie lielā zvana vienmēr katrs solis. Jūs vienmēr teicāt, ka drīz būs Damokla zobens, un tas drīz viņš kritīs. Tā arī to man teica tā... attiecīgie dienesti. Un ja viņa kāpēc spējīgi, viņš nekad nav nokritis? Ja jau dienesti bijuši spējīgi izdarīt tādu darbu, kas nonāk pie rezultātiem, tad jāprasa viņiem, kas aizgāja greizi. Jo man parādīja zināmas liecības un zināmas faktus, kas man personīgi šķita, nu, pietiekami satriecoši un pietiekami nopietni. Bet tad, piemēram, notika dīvainas lietas. Viena persona, es nesaukšu vārdā, kas bija iesaistīta laikam grāmatvedību zināmā kaut kādā uzņēmumā, sadomāja aiziet agrā, ļoti agrā pensijā un uz Urugvaju aizceļot. Un tad nepagāja necik ilgs laiks, kad ļoti miklainā un pāragrā nāvē aizgāja viņa saulē. Tādas lietiņas lūk notiek. Odiņš iekod, jā. Persona, viena cita persona, kas tika pratināta, nu, klusēja kā partizāns, un es esmu pārliecināta, klusēja līdz savam mūža galam. Liecības ir vajadzīgas, lai varētu kādu notiesāt, redz. Un ja cilvēki tādā situācijā nedod liecības, jo viņi redz, kas notiek ar tādiem, kas varbūt bija gatavi liecināt, tad tā ir tāda rūmā lieta. Un tad ir viss, tā tad es pietiekam lielu spiedienu arī savas prezidentūras laikā, liku uz mūsu tieslietu sistēmu. Man pirmā tikšanās ar Latvijas sapulcētiem tiesnešiem, kas sagaidīja, ka es viņiem pasniegšu puķus un slavināšu, es viņiem pastāstīju par dažām schēmām, kādas man bija nākušas gaismā starp izmeklētājiem, policistiem, prokuroriem, tiesnešiem. Visa tā ķēda, kur bija iespējams ar naudu sevi izkārtot labvēlīgu iznākumu. Pēc tam skatos televīzijā viena tiesnese raud par aiz apvainojumu. Es esmu darījusi negodu un apkaunojusi visu tiesnešu profesiju. Es teicu, ne, tiesneši, kas ir negodīgi, ir apkaunojuši tiesnešu profesiju. Un tie tiesneši, kas ir godīgi, tas ir viņu pienākums. Tāpat kā ārsti gādā par ārstu ētiku, psikologu par psikologu ētiku. Es biju prezidenta Kanādas psikologa apvienībai, biju prezidenta Kanādas sabiedrisko zinātņu, dažādo federācijai tādai. Un mēs paši, profesijas, bīvās profesijas, rūpējās par savu reputāciju, par savu labo slavu un par savu kvalitāti. Ne tikai, ka valsts un policija un knābu un kaut kādas cita dienesti viņus vajā un viņus izseko un mēģina rast pierādījumus, kā es atceros redzēju televīzijā, kā viena paņem un iebāž kurpē naudu, ja ko saņēmus kādu izmeklētāju. Bet kad pati profesija, nu, norobežojās no tiem, kas pārkāp viņas ētikas normas. Un es tev teikšu, kad ir vesela virkne lietu, tieši tieslietu jautājumā, kurā es, nu, tā aizkulisēs un klusu mierīgi, lai nu nav tā lielā brēkšana un puņķošanās un raudāšana, ja? Bet lai kaut ko mainītu, reāli kaut ko mainītu. Un es esmu tiešām gandarīta par to, ka man izdevās tomēr par tiem 8 gadiem būtu jāraksta tiešām savu memoāru. To es gribēju teikt, jo Zatlers jau pamanījās izdot savu grāmatu, vai ne?
Jūs neesiet uzrakstījusi savu autobiogrāfiju. Man ir žēl, jo es jau daudz ko būšu aizmirsusi. To gan nevajag. Līdzanieki saka, es neko neatceros, es man atmiņa, un atsākot izvairās no jebkādas atbildības, neko atcerēties. Parunāsim par atmiņu, Freibergs kundze. Spirits and Wine. Pārsteidzoša iepirkšanās. Suņu būda. Vau, vau. Vau. Parunāsim par atmiņu, Freibergs kundze. Par ko? Par atmiņu. Par atmiņu. Man liekas, ka mūsu tautai ir ļoti īsta atmiņa. Varbūt sabiedrībai kā tādā ir īsta atmiņa. Jo es pieņemšu, protams, jā, bet es, teiksim, skatos uz šo te logo, kas ir jums pa kreisi, uz to Maksim. Un tādā veidā par to, ka nu, mūsu valstī pirmo reizi tika nosaukti politiski un morāli atbildīgi cilvēki par Maksims traģēdiju. Un kā jūs skatāties uz kaut ko tādu, jo jums noteikti ir daudz plašāks šis skatiens uz to, kas ir politiski un morāli atbildīgs? Nu, vispirms tā doma, ka jāatkāpjas ir premjeram, tāpēc, ka valstī notiek kaut kādu nelaimes gadījumus, manuprāt, tā nav politiska atbildība. Es uzskatītu, ka tā... Te ir vēl viena. Nu... Ne, nu tā, tas ir, jo, cik es noprotu, teiks, tas viss ir, es neesmu speciālists un neesmu jurists, jā, es vienmēr konsultējos juridiskās lietās, neesmu studējis jurisprudenci. Es arī ne. Bet, cik es noprotu, tad būvvaldes noteikumi un tādas lietas ir pilsētas atbildība, bet, zināms, ir arī valsts atbildība. Un tātad tur ir vesela pakāpe. Tur ir trepa. Pilsēta, jā. Un viņas galvenais arhitekts, un tad ir būvvalde, un tad ir tie likumi, kas ir pilsētas nolikumi, tad ir tie likumi, kas ir, es nezinu, iekšķiet ministrijas, jebkuram, jeb satiksmes ministrijai, jebkuram, ekonomikas ministrija, ir vesela hierarhija, pa kuru iet atbildība. Un es viņai gadu esmu izgājis cauri, un ir atrasti politiski un morāli atbildīgie. Viņi ir šeit rekrusiens. Šobrīd šie cilvēki aktīvi diskutē par to, kas būs jaunā valdība, pieņemsim, Nils Ušakovs, saskaņas premjers, atbildīgs morāli un politiski par Maksims traģēdiju. Valdis Dambrovskis, tam jau ir labi, viņš pēc pusgada aizbrauc uz Eiropu prom, un tā kā miers un dievs. Ingus Virtsaus, labi, tas ir sēž, bet Ārtis Kampārs, pieņemsim, kurš bija toreiz sekretārs ekonomikas ministrijas, tad tas šobrīd arī runā par valdības izveidošanu. Kā var tā būt? Ja tu esi atbildīgs morāli un politiski, tad kā tu vari pēc tam vispār līst iekšā tajā lauciņā un kaut ko teikt tiem cilvēkiem, kas tev, nu, patiesībā nodokļu maksātāji, taču viņiem ir tā kā priekšnieki sanāk. Bet Artus, te jau vēl nopietnāk lieta, un tā ir, kas man vienmēr ir raizējis, ir, un tas ir kādā veidā mums notiek tiesas prāvs un viss mums tiesas sistēma. Es šodien ziņās lasu, ka ir atlikt. Vienu dienu bija prāva. Uz martu. Un uz martu. Un tas Labrīt. Ilgs laiks, tie ļoti daudz Jā. Mēneši. Tie cietušie, saprotā, katru dienu nepaliek jaunāki. Ne. Viņu bērni un atkarīgie viņu personas ģimenei arī zanē. Un kāpēc ir jātiek uz tik daudziem mēnešiem? Un kāpēc Latvijā vispār tiek atlikts tiesas, tāpēc, ka neatnāk viens no 19 lieciniekiem, tāpēc, kad advokāts pasaka, ka viņš ir citu lietu aizņemts. Vai viņam ir gripa? Amerikā. Amerikā viņam tiktu uzlikts sots par necieņu pret tiesu. Uh-huh. Un viss. Uh-huh. Un ja pats apsūdzētais neierodās, tad viņu ņem ciet un bārši cietumās. Mums apgabalties tiesnes, kas izskata šo te lietu, apgabalties, vai ir gan tajā, Ķīpsalā, kur izskata to lietu, nu, kur vakar bija, un apgabalties ar Rīgas, kur izskata, tad apgabalties tiesnese, tiesnes priekšniece brauc ar vienu no Maksims advokāta BMW, tur, nu, jauno piekto sēriju, un arī pašai Cayenne brauc. Tas ir, kas pieder advokāta birojām, kas aizstāv Maksimu. Vai tiesa sistēma nav mazliet puvusi? Nu, man liekas, ka tā ir. Nu, ja tas ir publiski zināms. Tas ir publiski zināms, un es esmu aizsūtījis pilnīgi visām jā. Instancēm, tā skaitā knābam. Ētikas komisija, visiem ir atbildi, tas ir normāli. Tas ir normāli. Tas ir normāli, iedomājieties, Rebeskundze, tas ir normāli, ka... Cipā zemēs nebūtu normāli. Par to ir runa.
Tāpēc es gribēju jūs šeit redzēt, palīdziet man paskaidrot to tas cilvēku. Nav, es to nevaru izskaidrot tādus, jo tas nav normāli. Un tāpēc man ir studijas sagāsta, man nav gaisma tuneļa galā. Es nezinu, kas tālāk notiek. Vai jūs man varat aprakstīt vidējo Latvijas iedzīvotāju? Nu, kāds viņš tas vulgāris? Nu, vulgāris nodokļu maksātājs Latvijā. Parastais. Nu, viņš dzīvo savu dzīvi, tāpat kā viņš dzīvoja padomju laikos, kā viņš dzīvoja Vācu okupāciju laikā, kā viņš dzīvoja pie Staļina okupāciju pirmā. Nu, saprot, tas cilvēks dzīvo. Es atbraucu 69. Gadā pirmo reizi atpakaļ uz Latviju, akadēmijas uzlu ar ielūgumu. Un vēl bija dzīve man vecāmāte no Kurzemes, un viņu kaimiņš Krievs viņu atveda. Nu, es pieņemu, ka viņš ziņoja čekai visu, ko mēs runājam, viņš visu laiku sēdēja klāt. Bet nu, viņš viņu atveda uz Rīgu, jo viņa bija jau pietiekami veca un slima toreiz, un viņa bija pazaudējis acu gaismu, un viņa man pienāca klāt un aptaustīja manu seju un teica, vai, bērniņ, kā es tevi gaidīju un kā es tavu mammu gaidīju atpakaļ. Mm-hmm. Kāpēc jūs tā aizbraucāt un neatbraucāt atpakaļ? Un es nezināju, ko teikt, jo es saprotu, ka viesnīcas istabā mūs noklausās, ka tas kaimiņš pa mums ziņos, un es teicu, nu, bet vecumam, bet nu, karš bija. Un vecā māte saka, nu, bet bērns, bet karš taču beidzies. Nu, es saku, nu, bet tam bija 69. Citāda, bija citāda iekārta, es saku viņai tā uzmanīgi, jo es negribu neko tā teikt, kas varētu visiem radiem kaitēt. Viņa saka, vai bērns, ko tik visu es savā mūžā neesmu piedzīvojis un kādas tik iekārtas neesmu, esam kādām dzīvojis. Un man tas ļoti satriec, jo, protams, mana mamma bija ļoti tāds principiāls cilvēks, un viņa uzskatīja, ka to, ko viņa piedzīvoja pirmajā, padomu okupācijas gadā, viņa tādā sistēmā, kas visu noliedz, kas viņai augot bija stāstīts kā vērtīgs un labs, kas visu apgriež otrā kājām gaisā, ka tādā viņa nevar dzīvot. Bet nu skaidrs, ka vecā mamma teica, bet mēs taču esam izdzīvojuši zem visādiem. Bet tagad... Abiem diviem savu taisnību. Un tagad, es domāju, mums Latvijā mazliet ir līdzīga situācija, kur ir cilvēki, kas uzskata, ka šeit... Viņi uzskata, ka īsti dzīvot nevar, bet es tev teikšu tā, tos, ka es braucu par Eiropu. Pirmais, ko es vienmēr lidmašīnā, ja lidlaukā iegādājos vietējās avīzes un izlasu, cik nu var ātrumā viņas izskatīt. Mm-hmm. Un ko es tur redzu pirmās lapusēs? Korupcija. Spānijā absolūta korupcija. Bet viņi arī met tos politikas miskastē par to. Un man iznāca... Biju Kijevā uz to tā saukto Jaltas konferenci, kas un tagad, protams, sapratam apstākļu dēļ pārcelt uz tagad uz Kijevu. Jaltā vairs nenotiek. Un man vienu brīdi tur vienās vakariņās, kur bija tāda brīvā sēdēšana, piesēdēšanas kungs blakām, un es skatos tā kā pazīstam seju. Tas bija Strauss-Kahn kungs, kas bija savu laiku, ne, kam bija liels izredzes kļūt par Francijas prezidentu nākumu. Tauta viņu ļoti mīlēja, viņam bija pieredze pasaules bankā un tā tālāk, bet nu, viņš sapinās briesmīgos skandālos, nu, briesmīgos, ļoti nesmukos. Tā kā, zini, Artus, nav jau tā, ka tie citi būtu milzīgi eņģelīši un mēs kaut kādi briesmoņi. Mēs, diemžēl, esam tikpat nožēlojami greicinieki, ja baznīca tā teiktu, ja, kā visi citi, bet tomēr civilizētās zemēs, tad tā doma ir tāda, ka tu, lai nu kādu tev tie kārdinājumi, bet valsts kā tāda savelk savus zeķītes un biksītes uz augšu jau un cenšas izveidot sabiedrisko vidi, kas ir ciešami likuma paklausīga un kur likuma paklausīgs pilsonis var dzīvot pietiekamā drošībā, kad tie gādāts arī pa viņu izglītību, pa bērnu izglītību, pa viņu pašu veselību. Ka viņam izjot uz ielas, viņam nesitīs pa galvu ar beisbola rungu un tā tālāk un tā tālāk. Kaut gan zibens, protams, viņam var iespēt un negadījumi var notikt un tā vai tālāk. Urugvajā ots iekost? Arī tas un labsene, jā. Jā, un labsene. Bet, Frebergs kundze, tautas deputāti, tātad tautas kalpi, ir sabiedrības vēlēti priekšstāvji. Tieši tā. Kuru uzdevums... Tas viens no tiem cienījamiem priekšstāvjiem. Kuru mums ir cienījams cilvēks šajā telpā ir tā kā... Bet viņš ir tā kā tas lamu vārds. Tā kā, tu jo, pieder pie simt gudrām galvām, gribi vai ne? Es to saprotu. Bet es mēģinu tāpēc arī aizstāvēt savu vēlētāju sabiedriskās intereses. Un man ir jautājums par to, ka kāpēc šie cilvēki nav aizstāvējuši Latvijas sabiedrības intereses? Kāpēc tas nav noticies?
kāpēc ir tā, ka valdošās partijas nezin, kāpēc to nedara, bet aizstāv savas intereses. Proti, ir divu veidu likumi. Ir parastie likumi un ir koalīcijas likumi. Kāpēc tas tā ir? Un kāpēc tas parastais nodokļu maksātājs vulgāris pēc tam var nedomāt pie sevis mājās, a, kāpēc man maksāt nodokļus? Nu, tik, es domāju, tik viegli no nodokļiem maksāšanas vaļā tomēr nevar tikt. Nē, es speciāli skaldu ar cīri. Es speciāli tāds viegls arguments, saprot. Jo mums ir, diemžēl, viena no mūsu tautas vājībām ir nodokļus nemaksāt. Un, un ja var apiet likumu ar līkumu, jā, tad tas labāk to darīt. Protams, jā. Tā kā, mīļie ļaudis, jūs, kas citus tiesājiet, netiesājiet, lai netopiet paši tiesā. Taisnība. Ja? Un tas, kas neko nav grēkojis, tad tas... Tad metiet man ar to akmeni, jā. Jā. Bet to, ka mēs var drīkstam sagaidīt no saviem tautas priekšstāvjiem, ka viņi atbild par savu rīcību, jā, tas ir pilnīgi tā, tas ir. Un tā tad mums ir viņiem jāprasa. Tu prasi saviem kolēģiem šo un to, kāpēc tu nebalsoji vai tu balso, jā, šī balsojuma. Jā. Nu, to viņu vēlētajiem īstenībā vajadzētu prasīt. Viņu partijas, viņi jau netiek viņiem klāt. Viņu partijas biedriem, principā, viņiem ir savi biroji atļauti tādi pārpa ielu, kur katrai partijai ir atvēlēts savus kontoris. Un lūdzu vēlētāji, jā, kas vēlējāt par X, Y vai Z, lūdzu, dodieties, kas nu ir tā diena, piekdienas pēcpusdiena, jebkad piekdienas ir tikšanās ar vēlētājiem, oficiāli. Ja, jā, ir runas stundas, un tad lūdzu, dodieties, un viņiem prasiet, nu neprasi man, prasi viņiem, saviem kolēģiem, bet ne jau tu vien, bet tavi vēlētāji, lai prasa tev, bet lai viņi iet un prasa citiem arī, jo varbūt nākošreiz viņi pat tiem grib vēlēt, un viņiem ir tiesības arī tiem prasīt. Rebeks kundze, tāpēc jau es ar to kameru skraidu par to Saeimu. Tie mediji jau neparāda, kas notiek, un tāpēc es uzdodu šo provokatīvo jautājumu, kāpēc maksā tos nodokļus tam parastam nodokļu vulgāris maksātājiem. Jo nesen mēs pieņemam budžetu. Tas ir nesen koalīcija pieņem budžetu. Es balsoju pret budžetu. Jo, nu, tik viegli svarīties ar svešu naudu, proti ar tautas naudu, es nebiju nekad neko tādu redzēt. Nekad. Tik organizēti vienkārši daudzos projektos, visu tās deputātu kvotas un visu tas, ka katram pienākās 15, 20, 30 tūkstoši eiro. Un tas ir daudzās demokrātiskās zemēs. Tā ir, man arī, jā, žēl, tas tā ir. Slikts paradums. Jā, es bet, uzskatu, ka tas ir slikts paradums. Bet pieņemsim tur izmest tautas naudu mediju vidi, kas ir nesakārtotā, tur visi sabiedriskie, tur radio un tā tālāk. Vienkārši paliek žēl, un kad tu vēl tiec klāt, un tu tribīnē vienkārši stāsti par to, ko jūs darat, atopaties. Jūs nedrīkstat izmest 600 tūkstoši eiro miskastē. Tā ir nodokļu maksātāja nauda, un tā nav jūsu nauda. Jūs esat atbildīgi par nodokļu maksātāja interesēm. Tāpēc, kā šie pieci nosauktie cilvēki ir atbildīgi par morālu un politiski atbildīgi, par viņi nav bijuši sardzē par sabiedrības interesēm. Es tā to tūkoju. Viņiem ir jābūt sardzē. Ja tu neesi sardzē, tu esi sūdīgs sargs, tev visu kancel. Bet, lūk, no tā tūliņa pārlikt uz secinājumu, kad es nu visu tev vairs nemaksāšu nodokļus, es nu visu tev vairs nedzīvošu. Man atraks viens jauns cilvēks, man tikko stājoties amatā, atpakaļ, no Spānijas. Ziniet, ko, prezidents kundze, es aizbraucu tāpēc, ka es nevarēju Latvijā pietiekami nopelnīt, es Spānijā es pelnu vairāk. Jūs man pasakiet, tad, kad Latvijā būs tikpat bagāti un viss būs sakārtots, tā kā citur, tad es būšu gatavs braukt atpakaļ. Man ir identisks vēstules. Tas ir ļoti sirsnīgi no tevis, vai ne, ka tu esi gatavs braukt atpakaļ, mēs, protams, tevi gaidīsim ļoti labprāt. Tas jau nu skaidrs. Bet saprot, kas tad to valsti sakārtos un kas palīdzēs viņai izaugt? Rekure? Kas viņai palīdzēs izaugt līdz tam līmenim, ka tev gribēsies braukt mājās, un ko tad tu uz citu pleciem tātad iešļūksi uz viņu frakas ļipām iekšā, ja tie tad strādās, svīdīs, pūlēsies, būvēs to valsts, tāpat kā mans tēvs un vectēvs un tavs vecvectēvs un tie visi paudz. Viņi bija gatavi iet cīņā un krist, viņi bija gatavi pazaudēt visu, lai iegūtu tā kā mans vectēvs jaunsaimniecību, kurā pašam ar rokām celmus laustu sešu tēvus audzināt un bruku dabūt un tā tālāk. Un tagad to visu atmet un saka, nē, es gaidīšu, kamēr citi, lai tie mori, lai to sakārto, un tad es braukšu, kā kungs te atbraukšu un iekārtošos. Nu, protams, man to varētu pārmest kā emigranta bērnam, kad es arī biju, es te nebiju padomi laikos šeit, bet ziniet, ko es darīju pa to laiku? Es mācījos demokrātiju. Tā arī nemaz nav Latvijai tīri nederīga lieta. Man šķiet, ka viņa Latvijai tīri labi noderēja. Tā kā mums katram ir jādomā par savu dzīves ceļu,
pa savu sūtījumu. Un šeit man un ir jums, es jums pilnībā piekrītu. Šis ir mazliet provokatīvs raidījums, Premjerskons, bet es jums piekrītu un patinēt atpakaļ, ja, un no paklausties šo vēlreiz, jo es saņemu visu laiku šos te pārmetumus, ka, nu, kaimiņi, mēs esam tev ievēlējuši, ej un dauzi tur viņus tagad, ej un cīnies var, ej un aizstāv, man zina, viņš 4 gadus tagad ir tādā, nu, uz aiduli sēž, nu, tā kā uz pauzes. Jā. Viņš tagad 4 gadus ir nobalsojis, viņš ir pusstundu veltījis savu laiku, viņš ir aizgājis nobalsojis, pēc tam, nu, tā kā dabūjis štempela pasē, viss. Bet 4 gadus kaimiņi aiziet. Viņš jau daudzi darīs, ka viņš tev vēl dar zinām, ka viņš gaida, lai tu tā pamatīgi strādā. Nu rē. Nu redz. Es ceru, ka pārējie deputāti arī šādas te lietas saņem. Bet paklau, deputāts ir tautas priekšstāvs tieši likumdošanas jautājumos, bet likumdošana, kā tu labi zini, tur ir arī komisijas. Komisijas balstās uz to, uz sabiedrības iesniegumiem, kur pārstāvēts dažādās sabiedrības intereses. Tu kā partijas biedrs pārstāv savus partijas programmu un interesi, tas ir viena lieta, bet tu arī kā pilsonis pārstāv zinām sektoru no sabiedrības, kam ir zināmas intereses un cita kal citas. Man, piemēram, kā prezidentei, kam bija jāparaksta likumu, bija jāizlem vai sūtīt atpakaļ Saeimai tādu likumu. Vai drīkst vai nedrīkst komerciāli zvejot iekšējos ūdeņos, ezeros un upēs, jā vai ne. Makšķernieki saka, nedrīkst, tikai drīkst makšķerēt. Tie, kas dzīvo ezera malā Latgalē, saka, tas mūsu vienīgais ienākums, mēs ķeram tās zivs un vedam uz tirgu. Lūdzu, tev divas pretējas intereses valstī jau nav tā, ka tauta ir vienā pusē un tie priekšstāvu otrā pusē. Bieži pašā tautā ir dažādas intereses un priekšstāvu ienākums ir darīt to labāko, ko Vienu var izdarīt, pusi, un to mazāko ļaunāko. Tā ir pēc grāmatas, un ir arī veselais saprāts, bet es redzu, ka tur, kur es šobrīd strādāju, ka tur tā nav. Es redzu, ka, manuprāt, ir pirkti balsojumi, kad ir balsošanas mašīnas. Un tas ir skumji. Un Freiberskundze, jūs zināt, ka ir tādas balsošanas mašīnas. Ja prezidentam, manuprāt, šobrīd ir 2 termiņi maksimums, ja? Tad kāpēc pāris deputātiem nav limitēts? Nav terminā, ne. Kā var tā būt? Viņš jau sen ir tur jau atsēdējis, viņš ir tur, es teiksim, runāju par ZZS, kas ir frakcijas vadītājs, ja, kas tur ir, Brigmanis. Cik viņš jau gadus tur sēž? Vai tur ir kaut kādi deputāti, kas ir futbolisti no Saskaņas centra, tur tādi ir? Pušplāstu vērt nav runājuši. Ir deputāti, kas Zemļīnskas vēlīšies ar to, ka viņi ir mākslinieki un nosēdējuši 8 gadus Saeimā un nav nevārdu pateikt. Jā, ir tāda. Jā, ir tāda arī, jā. Kaut gan īstenībā, ko tad tu tur dari? Par to ir runa. Tu tur dari. Tev ir jāpārstāv sabiedrības interesi. Jārunā būtu, ja kaut kam jāsaka. Man ir jautājums. Jūs zināt, kas ir polāra zvaigzne, vai ne? Polāra zvaigzne. Polāra zvaigzne. Es nesen uzzināju, starp citu, pēc jautājas, daudzreiz gudrāks izklausos, ja es saku. Polāra zvaigzne, dargie klausītāji, mums nav klausījums skatītāji, ir vienīgā zvaigzne, kas izrādās nekustās. Jā, un tu zini, kas ir interesanti, ja kādam būtu pacietība, ja viņš uzstādītu kameru, kas notiek nakts gaitā. Tad viņi paliek un vispārējais iet apkārt. Tad būs skaisti apļi ap polāra zvaigzne riņķī, tādas gaismas strēles, var nofotografēt ar labu kameru. Ļoti interesanti. Ar mūsu zeņš to zināja, ka mēs runājam par debesu dzirnām, un ka saules meitas dzirna smaļ. Tāpēc, ka tu var iedomāties, ka zem tās polāras zvaigznes tāds it kā būtu tā kā milnes, tā kā dzirnava, rokas dzirnava staps, kas nāk lejā, viņš stāv mierīgi, un cits viss debesu jums griežās tam apkārt. Freiberskundze, kur ir mūsu Latvijas polāra zvaigzne? Cilvēkam katram savā sirdī un sirdsapziņā. Šis ir, ok, tā, un labi. Tas saliek sumējot kopā, tad ir tas kritiskā masa, vai tā ir no labiem ļaudīm, tā kā Dainās vienmēr runā par labiem ļaudīm, un par netikļiem, un par neliešiem, un par burjiem, un skauģiem, un tā tālāk. Cilvēki ir visādi. Un sabiedrība ir tāda, kāda ir kritiskā masa to ļaužu, kas viņu veido. Ja ir nelieši vairākumā, ja ir nelieši pie varas, tad tā būs tā noskaņa, kas tautā valdīs. Ja godīgi cilvēki teiks, mēs gribam un pieprasam dzīvot pēc taisnīgiem likumiem, pēc taisnīgas iekārtas, tad vispirms pašam ir jāsako likumiem, piedodiet, ja. Piemēram, jāmaksā savi nodokļi, tas ir numur viens. Nedosim piecīti, jebko nu šodien dod par ātrumu pārkāpšanu, jebkam policistam
Nesmērēsim ķepu ārstam, māsiņam vai kādam citam cerībā, ka viņš savu profesionālo darbu darīs citādi, nekā viņam pēc savas Hipokrāta zvērasta vajadzētu darīt un tā tālāk. Un tā. Bet ja tautai, nu vismaz lielai daļai no viņiem, liekas, ka nu, tomēr ir blēži valdībā, kad blēži ir valdībā. Artus, vai viņi nav visur, tā ir tā nelaime. Bet tad mēs esam puvuši. Tad mums ir jāgriež ārā tad, no tas puvuklis. Es domāju, katram savā vidē ir jācenšas, un tas nemaz nav tik viegli. Es savulaik runāju, ar 80. Gadu beigās mēs sākām dot trimdinieku ja, stipendijas jauniem ārstiem, lai viņi dabūtu labāko izglītību ārzemēs, nu, savu profesionāli, kā teikt, nostiprināt savu zināšanas studijas jauniem juristiem. Un viens no tiem jauniem juristiem, es atceros, bija Klīvlandē uz 18. Novembra runu, tas jau bija 90. Gada sākumā. Un es viņam saku, jūs tagad atgriezīsties Latvijā, ko jūs darīsiet ar šīm zināšanām, kādas jūs ieguvāt šeit par Amerikas tiesu sistēmu. Viņš teica, man ir ļoti iespējams, ka es tikšu savu kolēģu izolēts, un ka viņa mani nerunās. Kad es, un te atkal tas jautājums par to kritisko masu. Ja mums nav pietiekami, labi izglītoti tiesneši, tad sūtam viņus kaut vai uz ārzemēm, bet ar parakstu, ka viņi nāks atpakaļ. Jūs sakat, dakteriem nevajag dot uz ķepas neko. Jūs zināt, cik ir tur kardioķirurgam alga šobrīd Stradiņos? Nē, Stradiņos nepiņemsim Gaiļazarā. Ir kaut kāds 600 eiro. Viņam vajag. Es maksāju privāt klīnikā un maksāju ārstam. Nu, tā ir privāta klīnika. Tā ir privāta klīnika. Jā, un tā ir privāta klīnika. Un tiem cilvēkiem, kas privātu klīniku nevar atļauties un kam būtu jābūt ārsts palīdzīt, tiem ārstiem vajadzētu būt tiesībām turēt arī savus privātu klīnikas, un daudz no viņiem to arī dara, un tā kā viņi var daļu strādāt sabiedrības labā. Par to algu, ko viņš saņem to zemu algu, viņš ārstē tos nabaga pacients, bet tam ārstam, un tāds ir citās zemēs, viņam ir savu privātā klīnika, kurā viņš maksas pacientiem, dod maksas pakalpojums. Un Hipokrāta zvēras viņam prasa vienādi labi apkalpot kā vienu stāv otrus. Tā tas ir. Bet dzīvē tas tā nav. Dzīvē tas tā nav. Un ir tā kritiskā masa, un es neredzu to polāru zvēgsmu priekš sevis. Paklau, no. Kas tad bija latviešiem 19. Gadsimtē? Es tikko biju Brēmenē, tur bija tikšanās Hārnas ārēnas godalgas ieguvēja. Mums bija tāds diezgan asas debats. Tur 4 stundu garumā vispār sēdēja uz skatuvus. Un tur bija tāds jautājums par to, kas valsti padara nu, par normālu demokrātisku, tiesisku un tā tālāk valsti. Un būtībā tie ir viņas pilsoņi. Nu, kā nu, teritorija, valoda un tradīcijas. Nu? Un, protams, es viņiem atgādināju, ka 19. Viņi mums pasīja, kā latviešiem gadījās par to nacionālismu. Un ne tagad tiek pārmest, ka austrumi eiropieši esot pa daudz nacionalistiski, negribot uzņemt bēgļus, un viņi vācieši, lūk, savus grēkus atceroties, viņi uzņems visu pasauli. Vācieši, manuprāt, vienkārši jūtās vainīgi pret ebrejiem, kad izšāva viņus. Tieši tāpēc mēs nejūtoties vainīgi diezgan. Ja? Es teicu, piedodiet, mums 19. Gadsimtī tie paši baltvāci, kas dzīvoja Latvijā, rakstīja, un tajās Baltoiča bēneša šrifti, kā tur tās dažādos žurnālus viņam sauc, ka lūk, latvieši esot tāda tauta, kam nav kultūras un nekad nav bijusi un nekad nebūs. Viņiem nav bijusi un nekad nebūs. Un es saku, zini, kas notika, mums Andrejs Pumpurs piesēdās uzrakstīja eposu un knakšu, mēs uztaisījām valsts arī. Tik vienkārši. Nu, ko? Nu, vajag, tu nevar pieņemt, ko tev saka, jeb ko tu pats domā, nekas nav. Šitā ir tauta, viņai nav vēstures, viņai nav savu karaļu, viņai nav bijis savu bruņinieku, viņi nav bijuši krustakaros, pret viņiem ir krustakaršu vests, viņiem nav savu nacionālā pašapziņu, un viņi to nacionālo pašapziņu uzbūvēja, Artus, uzbūvēja, ka ķieģelīti pa ķieģelītiem, gabalu pa gabalam, Aspāzija, Rainis, Auseklis un visi tie, un tāpat tie, kas latviešu biedrībā ņēmās pret baltvācu pretestību. Mums ir cita apstākļi un cita pretestība. Kaut vai mūsu pašu tavu tieši negodība. Arī pret to ir jācīnās. Bet ko jūs sakat par mūsu teritorijas drošību gan? Pieņemsim, jūs izstāstījāt par makšķerēšanas to likumu, ko jūs tur griezāt atpakaļ. Es nē, es pat nezinu, vai es viņu atgriezu. Nē, es konsultēju abas puses. Bet tagad ir tagad pasākums. Ir, nu, šobrīd vējons atgriez atpakaļ likumu par to, ka
attiecīgas tur kaut kādas komercstacijas nedrīkst pārraidīt Krievu Kremļa saturu Latgalē. Nu, pat taisno vienkārši copy-paste viņu uztais un aiziet tur moi luči drūk eta Putin. Un tagad prezidents atmet to atpakaļ. Vakardien man bija sēde, valdošā koalīcija norulēja man priekšlikumu, kas bija viens pret, kas bija Vējoņa kunga priekšlikums, neatbalstīt šos grozījumus. Koalīcija pārrulēja pāri savu ruli, tikai tāpēc, ka tas ir opozīcijas priekšlikums. Un Vējoņa kungs, nu, viņam pratiski tiek iespļauts sejā. Jo viņam paliek tikai tagad 72. pāns. 72. pāns, jūs zinat, Rēbergs kundze, tas ir referendums. Neizsludināt šos grozījumus. Viņam ir viens iespējas sludināt uz diviem mēnešiem. Ļoti labi. Un, nu, okay. Bet redziet, šāda tas sistēma. Un tagad, rekur, pieņemsim, mums ir Nils, jā? Es dzīvo Rīgā. Man ir draugi krievi. Ir draugi. Un arī. Jā. Man nav problēma ar viņiem. Man tikai viens jautājums ir. Ja mēs nesargājam savas valsts teritoriju, teiksim, mediju telpu, kas ir mūsu uzdevums. Teiksim, poļi atpērk no Polijas valsts, valsts atpērk komercstacijas savā teritorijā, Polijā. Atpērk, lai viņiem nebūs šita propaganda no Krievijas. Mums tagad vakardien vai aizvar kaut kāda katoļa organizācija trīs radiostacijas nopirk. Viena radiostacija maksā kā 400 tūkstoši. Nopirk trīs, lai varētu savu katoļu lietu sludināt. Kāpēc ir tā, kad es Rīgā, pieņemsim, pērku? Strādā mums tie? Kad es Rīgā eju veikalā, nopērku kaut ko, es nezinu, vienāk drogās zobpastu. Man apkalpo latviskais, man stāv vīrs, nu, manā vecumā Džeks, viņš atver savu maciņu vaļā, viņam ir latviešu valodas tiesības, viņam ir bankas karte, viņam ir ISIC karte, un viņš ir latviets, nu, tā kā, nu, Latvijā dzīvojoša persona, nevis iebraucējs. Un viņš saka, man iepažalsta sigarieti, un tā meitene uzreiz atpakaļ aiziet uz krievu valodu. Kāpēc mums tā ir? Kāpēc mēs neturām to savu nu, valodas latiņu? Kāpēc paši latvieši atbildi latviešu? Es nemēģinu tur naidu valodu kaut kādu esiet. Es par to iekšējo tīrību. Tā taču ir mūsu mazā Rīga. Tā ir audzināšana no veciem laikiem. Es, man šķiet 89. Gadā pretī viesnīcai, kas bija toreiz Latvija, viņa skaitījās. Ja? Tur bija tāds veikaliņš. Un, es iegāju iekšā, es gribēju nopirkt laikam, mums, lai saslaucītu, kā sakot, ūdeni, kad izlīstu uz galda, dvielīti, trauku dvielīti. Jā. Un es tagad ieju iekšā un saku, vai jums gadījumā šī veikalā pārdod dvielīšus. Viņi čodņu zinā. Un viņi man, ne tik vien tas, man rindā stāvētāji izlamāja pa to, ka jūs kad... vai man kaunu nesot, vai es nevarot krieviski runāt, kas man kaišot, es slim esot, vai ka nevarot kā godīgs cilvēks krieviski paprasīt. Nu, izrādās bija iegājis kaut kādā armijas virsnieka veikalā. Ā, nu jā, tas ir tas laiks. Jā, jā, jā. Nu, labi, ka tur bija zināms spiediens un tā tālāk. Bet ko tagad, tagad darīt? 25. Nu, tagad ko tagad darīt? Nu, pasakiet, kā? Ļaudis domā, viņi grib pieturēt klientus. Precīzi. Klientiem izpatīk. Precīzi. Vai nebūt klientam tā... dar to, kas klientam patīk labāk. Varbūt tiem cilvēkiem, kam pieder šīs te firmas, gan draugas, gan Statoil, gan es nezinu, kas vēl. Jo Statoil tas viss ir frančīzes un nu, nav svarīgi, kas kam tur pieder. Bet ja viņš ir priekšnieks vai īpašnieks, nu, tad varbūt... Nu, ja viņš ir latvisko runājošs, nu, būtu ļoti jauki. Es tā domāju, jo es arī nevaru staigāt tā kā kaut kāds nacionālists. Es esmu patriots, es neesmu nacionālists. Un es negribu iet un staigāt tā nerunā, vai tā runā ar mani tagad latviski, vai ne. Tas nav tās... Vismaz Artus, mēs varam būt priecīgi. Bet ko darīt? Šodien neviens man vairs nelamā par to, ka es runāju latviski, taškārt kaut kas jau ir ieguvums. Bet viņi speciāli runā ar tevi krieviski. Nē, mani nē. Ne, jūs esiet izņēmums, Rebekums. Jūs esiet izņēmums. Nu, bet pārsvarā tas tā ir. Nē, man ir arī uzrunājuši ļaudis ļoti sirsnīgi. Es pat nezinu, viņi no Latvijas vai no citurienes. Un cik no to mazuma no krieva valodas es saprotu, ka viņi man saka labus vārdus. Nu, paklausies, ja tev viens cilvēks labus vārdus saka, tu neies, ja viņam saprot viņu atgrūst un teikt, paklausies, es gribu, lai tagad tu man pārtūko latviski, es jau nesanu aiču latviski. Bet, Frēbērs kundze, jūs sapratāt, par ko es runāju? Es zinu. Jūs sapratāt? Jā. Es to redzu visu laiku sev apkārt, visu laiku. Sakiet, ko darīt? Kā jūs man, nu ieteiktu, kā... Sabiedrībai, nē, es to jautājumu uzdošu, kā, par ko ir runa? Jautājums ir, kā no šitiem diviem džekiem var Latviju atbrīvoties? Jo, manuprāt, tas ir tas, kas ir šobrīd šīta problēma. Tu gribi zināt, kā darbojās varas piramīda. Varas piramīdas, tas taču ir sen atstrādāts numurs. Vai tas ir Putinam,
kā valsts valdītājiem, jeb oligarhiem, kas to dara naudu, viens ar valsts varu un instrumentiem, uh-huh. cits tikai ar naudu vienu, jeb kā savulaik bija ar naudu un varu, ja, jo tas jau arī notiek. Nu ko, tā ir piramīda. Tas piramīdas augšā ir tas galvenais atbildīgais un galvenais maizes devējs. Teiksim, piramīdai tik pa trepītei uz leju ir balsti, pilāri, karjatīdes, kas tur to augšā ar savu līdzdalību uh-huh. un savu atbalstu. Par šo viņi tiek dāsni atalgot. Uh-huh. Savukārt viņi balstās uz cilvēkiem nākošā trepītei, uh-huh. kuriem, no kuriem viņi prasa paklausību un visu darīt, ko vajag. Saima. Un sagaida no viņiem šos pakalpojumus, bet, protams, pa dāsnu atkļūt. Saima. Bet ne tikai saima, mīļais. Ne tikai saima. Visādas iestādes, visādas lēmēja instances. Nē, protams, tur aiziet tālāk aiziet. Jā. Jūs jau esiet izcili un privileģēti jūs, dārgie deputāti, un ar visu cieņu. Jo viņi tiešām ir dārgi, viņi pieliks apie algas. Bet ne jau viņi vienīgie valda valsts. Nē, protams, ir arī izpildu vara, kas arī ir... Pašvaldības, visādas konfederācijas, asociācijas. Paturpiniet tālāk. Bet visām ir piramīda tāda. Un tad aiziet kritiskā masa. Ja, piemēram, tieslietās, ja ir apgabala, galvenais tiesnesis, kurš pieņem, piemēram, es savu laiku vērsos pie Rīgas apgabala tiesas, jo bija dzirdējis, ka tur ir vislielākās, garākās rindas. Tā ir tā baltā māja pie sakts. Lai tiktu līdz prāvai, un kad es viņiem vaicāju, kā tad tas tā nākās, man teica, ka esot ļoti smaga situācija, ka neesot tiesas zāļu. Vaigot jaunu tiesas nam, tas maksās miljonus, tas prasīs gadus, un starp laikā ko? Dažiem tiek tā tiesa ātrāk, un citiem vēlāk, vai ne? Tātad tās rindas ir izdevīgas. Tā ir tā pati tiesa, kur tā tiesnes ar to kājiem brāz. Zināt, apstaigāju tiesas zāles vienā trešdienā, un zinu, ko es konstatēju, bija trīs tukšas tiesas zāles, nekas nenotika tiesā. A, ziniet, ko Rasnačs pieņēma pirms nedēļas? Rasnačs ir šobrīd tieslietu ministrs Nacionālajā apvienībā. Viņš pieņem, ka visas tiesas sēdes, kas ir paredzētas apgabala tiesā, visas neizskatītās lietas, viņas ir kaut kādas 150 gabalu, kas ir kā daudz. Viņām visām ir jābūt jāizskata viņas visas ir tajā pašā apgabala tiesā. Nedrīkst uz citu pārlikt. Ziniet, kāpēc? Garāk rīt. Tāpēc, ka ir šī te maksimums prāva tajā apgabala tiesā. Un tur ir tie entie miljoni pieprasīti no tiem atbildīgajiem, kas ir Re un Re Maksim un laikam Tīnejo. Un, ziniet, kā tagad beigsies, manuprāt, tā visu padarīšana ir to apgabalties. Viņi samaksās, manuprāt, 20 tūkstoši tiem cietušajiem, tas ir labākajā gadījumā. Šie te 3 miljoni kompānijas. Vidējais variants, kas varētu būt, ka tiem cietušajiem, kas ir iesūdzējuši iekšā šīs, te, nu, tie prasītāji, viņiem būs jāatmaksā Maksims advokāta rēķini. Nu, nebūs tā. Patvainojiet, bet tas ir vidējais variants, kas var būt. Un tagad skatoties, nu, tas ir vienkārši tās lietas, ko mēs pēc tam ziņās izdzirdēsim pēc 2-3 mēnešiem vai martā pieņemsim. Bet ko tagad, kā mēs tagad, ko? Man tā polāra zvaigzne neparādās. Es viņu... Redzētu, uz tā viena lieta ir tā, ka konstatēt, ka lietas kaut kādīgi neiet. Un rādīt ar pirks uz kādu zināmu vainīgo. Bet man ir bijis tā, kad es biju prezidenta, man nāca rindām ļaudis ar slepenām ziņām stāstīt šo un to un citu un faktiski noklečot pa kādu. Viņi nepatiesība tagad runāja vairāk? Nē, un dažreiz man jau nebija iemesla zināt starpību, un es viņam teicu, tad lūdzu atnesiet man pierādījumus. Nu, ir daudzās klāču bābas saucījumus. Jo, kas pa mani nav viss stāstīts un fantazēts, tad tur jau saproti, mati stāv uz ceļās uz galvas, un es zinu ļoti labi, ka runāt var daudz ko, bet saprotu, runāt var arī lapsu izrunāt no meža, bet vai tas vienmēr ir patiesi? Runājot par lapsu. Ir vajadzīgi pierādījumi. Par lapsām runājot, kā jums liekas, ābūt viņa būs premjera? Nu, viss tā kā it kā stūrē uz to pusi, kas man šķiet mazliet dīvaini, es tā teikšu godīgi. Jūs taču nesiet vairāk pie varas, jūs varat teikt, sakat. Dīvaini. Dīvaini, jo? Tāpēc, kad nav pietiekami iemesli, manuprāt, premjermaiņa, ja tā ir tāpat partija, kas ir pie varas. Budžets, ja būtu izkrits cauri, tas būtu iemesls mainīt valdību. Būtu kāda no partijām, kas sastāv koalīcijā, izteikusi neusticību un nevēlēšanos sadarboties, tas būtu iemesls krist valdību. Mm-hmm. Valdībai krist tāpēc, lai viena dāma atvietotu citu,
manuprāt, nav nopietns un atbildīgs iemesls valdības krišanā. Jo tagad valdību jaunu veidot, kā mēs visi redzam, būs liela šūmēšanās, lieņemšanās, un pa to laiku valsts būs būtībā dīkstāvē. Principā, es tās dūmu aizsaku, var visādas lietas izdarīt, kā piņosim šis te likums par valodu mājām. Tad, en tās lietas šobrīd notiksies, kad visi it kā skatās uz to valdības mājiņu, un visu uzmanību būs turiem. Tas var arī būt dūmu aizsaku kaut kam citam. Jā, diemžēl tā ir. Vai jūs esat redzējusi Jāņa Dombura filmu Certā māja republika? Neatceros. Vai es izdarīšu tā, lai jūs viņu varat noskatīties. Jums viņu obligāti ir jāredz. Tā ir dokumentālā filma 2 stundas un 20 minūtes, kur Domburs ir savāc visu to savus materiālus pēc tam, kas notiek Latvijā šos 15 gadus strādājis. Un savilc savu conclusion, tā teikt. Kas ir kas? Spirits and wine. Pārsteidzoša iepirkšanās. Felis Demulkta mitis. Suņu būda. Vau. Nu, teiksim, repši vai ne? Ko izdarīja? Nu, manuprāt. Repši izdarīja tā, ka viņš paņēma baigot tautas uzticību. Un tagad būs gaismas starš tā mūsu palāras vaigzne. Un vienkārši pievīla. Un cilvēki vienkārši netic. Bet baigi tā grūti restartēt to visu pasākumu. Jo tad bija. Jūs, kad bijāt, jūs tad arī bija. Nu, es centos. Es centos darīt, ko varēju. Un centos arī kaut ko panākt. Mani, protams, apmeloja par to, manu ģimene to apmeloja, mēģināja man negodu celt, bet es cīnījos un es strādāju. Tas ir viss, ko katrs no mums var tikai darīt. Mēs jau nevaram saproti debesis vieni paši savu roku noturēt kā atlas, ja? un mēs katrs varam tikai to savu debesu daļiņu turēt uz augšu. Es to vienmēr esmu centusies darīt, tu tagad centies to darīt savā veidā, bet tu nevar viens pats to izdarīt. Es nevaru to viens pats darīt. Nevar premjers to izdarīt. Un tad prezidents ar viens pats nevar izdarīt. Viņš var nestarbūt to karogu pa priekš, bet vajag citiem, kas viņam seko. Tad jūs sakat, ka jāsaka... Un vēlētājiem arī ir jāsavelk zeķītes uz augšu. Un viņi nevar tikai sēdēt un gaidīt, ka tu priekš viņiem tur viss norādīs ar pirkstu un izrās un sapērs. Un viņi vienīgi sēdēs un kā kīno skatīsies. Dzers alu krodziņā un atpūtīsies. Mīļie skatītāji, jūs arī esiet tikpat vajadzīgi kā jebkurš cits aktīvists. Lūdzu, valsti būvē cilvēki, katrs viens no viņiem. Ne tikai premjers un amatpersonas un saima un bagātnieki. Arī bagātnieki nebūvē vieni paši. Viņi tikai ar citu palīdzību to spēja, tāpēc, ka citi viņiem pakļaujās un paļaujās. Tātad laipni lūdzu, katrs savu atbildību un savu nastu nest ar pilnu atbildību. Tad mums tā valsts, ticiet man, būs tā kā savulaik Rūjens mācītājs teica, būs pilnīgais paradīzes dārs. Es jau zinu, ko uzdāvināt. Es jums uzdāvināšu meģņu medu. Nu, tas gan ir kaut kas to vērts. Lūdzu, tas nav produktu placements. Tas vienkārši, tas lai jums ir medus. Lai jums ir medus. Jo... Man zini, kad es aizēju uz tirgu. Jūs ejat pat uz tirgu? Man viena kundze stāsta tā. Viņa saka, ziniet, šis ir īpašs medus. No jo... īpašām bitītēm un no īpašiem ziediem. Es jums uzdāvināšu. Viņš ir Latvijas medus, tad es piekrītu. Es jums vēl gribēju ziedus uzdāvināšu. Es tiešām jūs vai, es ļoti jūs gaidīju. Nu, rezertus. Vairākas gadus es jūs gaidīju. Tas paldies jūs, ka jūs atnācāt. Cīnies, bet cīnies godīgi, paldies jums. Ja? Es šodien vajadzēju parakstīt korupcijas to deklarāciju, ka tu parakst, ka tu neņems kukuļus. Un man bija jūs jāsatiek. Tev skatās jaunieši un rādu viņiem piemēru. Alkohola ar mēru. Runājot par alkoholu, man ir vēl viena lieta. Tas ir labi, ka jūs atgādinājat. Tu rādi piemēru, neaizmirsti. Tas ir labi, ka jūs atgādinājat. Tātad jūs stājāties amatā 99. gadā. Ui, šis te ir šampānis no 2006. gada Freibergas kundze. Padzīvosim mazliet pagātnē. Nu, skaisti. Tas ir jums no spēles un vaina lūdzu. Ar mēru? Jā, tā ir sestā gada. Jā, sestā gada. Jā, un es paņemšu ar jūsu mikrofonu. Vēlreiz liels paldies, es jums tā, šitais ir tā. Varbūt kaut ko mēs gribat pateikt, kaut ko cilvēki Īrijā, ārzemēs skatās, Anglijā skatās, viss kaut kur, Kanādā, Amerikā skatās. Mīļie skatītāji, es gribu jums atkārtināt. Jūs esiet daļa no Latvijas. Jūs esiet arī Latvija, vienalga, jūs esat Austrālijā, Īrijā, vienalga, kur. Latvija jūs gaida, mīl un vienmēr pa jums domās vienalga, kur jūs atrastos. Es to zinu, ka Latviju var mīlēt vienalga no kuras debesu puses. Un ticiet man, Latvija kā valsts, jūsu sirds viņiem ir vajadzīga, jūsu dzīve un jūsu darbs arī viņai ir vajadzīga.
Bet lai jums labi klājās, vienalga, kur jūs atrastos. Esiet pacietīgi un drīz viss būs kārtībā. Viss, tiekamies jau drīz. Paldies! Kamēr tu šo spēli spēlē, kamēr tu šo dzīvi spēlē vien, tava kailā dvēselīte, dvēselīte purvu brien, atlido pa gaisu vēji, četri vēji, četri vēji, un visiem četriem paņemošā, paņemošā acīs guns. Kāda draugs ir tava daļa, tava daļa, te zem saules šīs, vējņems un dvēselīti, dvēselīti izlaupīs.